Re, viss ēters ir te! Gara spēks, izturība, optimisms un humors – tas viss strāvo no jaunās grāmatas Suita stāsti. Tie ir stāsti ne tikai par piedzīvoto vienā kultūra telpā, bet atspoguļo visas Latvijas vēsturi. Turklāt grāmata ļauj ikvienam iemēģināt, kā ir runāt suitu mēlē, jo teksti ir gan literārajā valodā, gan suitu izloksnē. Grāmatas autors savus stāstus ir arī ierunājušas. Grāmatas Suita stāsta vāku rotā Alsungas pagasta ķīšu māju klēdz durvis. Tā simboliski atver vārtus ne tikai uz grāmatas saturu, trīs suitu garamantu glabātāju – Ilgas Leimanis, Lidijas Jansons un Marijas Janvāris sarakstītiem vai pierakstītiem stāstiem, bet ļauj pieskarties šīs kultūra telpas cilvēku sadzīvei, priekiem, bēdām un valodai. Tur ir tomēr arī ļoti daudz vēsturiskas informācijas. Noteikti tā ir mūsu izloksnes dokumentēšana, popularizēšana. Līdz ar to tas nonāk no paudzes paudzē. Un kā papildus vēl mēs esam veikuši šo stāstu audio ierakstu veidošanu pašu autoras izpildījumā. Ruč, rukādams kolhoze pa permer, pa labu darbu, bija ticis pie Moskviča. Tā vismaģi ātrāk varēja atbraukt uz fermu. Un zināt viss, kas tur notiek uz vietas, un vai lopim barība ir sila, ko likt, vākal kāds slaucēji no lielas dzēršanas negul renštelē. Nu, tādu gadienu jau nemaļ nebija tik reti. Ilga Leimani, kur ir vairāku etnogrāfisku ansambļu vadītāji, piemēram, Suitu sievas, atzīst, ka šis dīkstāves laiks ļāvis vairāk pievērsties stāstu rakstīšanai. Pirmie stāsti parādējušies pirms kādiem 13 gadiem vietējā avīzē, lai godā turētu valodas izloksni. Šai grāmatā iekļauti 65 viņas stāsti. Man vienmēr gribas visu skatīt no tās pozitīvās puses, jo jebkurā brīdī, jebkura situācija vērtējam divējādi. Vai es redzu to melno krāsu, vai es redzu to gaišo, to, kur var paskatīties uz visādām nedienām no gaišās puses. Suitu izloksni ir vērtība pat par sevi. Tajā vairs gandrīz neviens nerunāja, tikai daži cilvēki, kuri šo valodu ir bērnībā dzirdējuši un tomēr spēja gan izlasīt pareizi, gan arī runāt pareizi. Un nav slikti, jā, ar to var iepazīties arī citi. Sarunā ar grāmatas autoriem nereiz vienis skan teikums – jau ir par vēlu, jo nav paspēts pierakstīt daudzu labu teicēju stāsti. Nu viņi jau aizgājuši mūžībā. Tā ir vēsture. Tieši pagasta vēsture. Kas ir jāzina, kas paliek, ja pēc 100 gadiem būs kāds, kam interesēs, tas tur būs. Grāmata Suita stāsti iznākusi sērijā Suita novada mantojums. Plānots, ka pērn aizsāktais pētījums par tekstīlijām gada nogalē vainagosies ar vēl vienu šīs sērijas grāmatu. Tā būs par Suitu vildrānām jeb villainēm. Ieva Benefeldolans Peršavits TV kursu.